we speak about food packaging, it's very important if we know this product kind, which will be this product. We must think about this marketplace. It will be in small markets. It will be we planning this product for supermarkets, and maybe it's for export. In this case, we must know how long storage time for this product we need. And then we can understand very well which kind of materials. We need materials which will be quite more with different barrier properties, or it's not so important that we can choose. And usually we must think about not only about food and food quality, but we must think how we can put together a product with packaging material. And at same time, we must think about packaging equipment, because if we package products in different equipments, we can obtain different result. And same time, yes, of course, food packaging materials, these barrier properties, because if we choose quite good packaging material, we can take longer shelf life, not only 1 week, but maybe 3-4 weeks, or maybe it can be 1 month, and it depends on product kind. Šodienas nodarbībās ir sniegta informācija uzņēmējiem, topošajiem vai esošajiem par to, kādas ir vispārīgās prasības pārtikas preču informācijai, jo es nekādīgi negribu teikt marķēšanai, tāpēc ka informācijai, jo informācija arī reklāma, informācija ir arī viss, kas norādīts blakus pārtikas precei, kas ir norādīts uz etiķetes un tā tālāk. Tā ir informācija par pārtikas preci. Tā skaitā ēdieniem, ko pasniedz sabiedriskajā ēdināšanā, un galvenās prasības, tas ir alergēnu un vielu, pret kurām ir nepanesamība, obligātās norādes produktu sastāvdaļu sarakstā, tā skaitā, kā pareizi veidojās nosaukums pārtikas produktiem, nu un dažādi citi nosacījumi, kurus ir jāievēro, veidojot etiķetes, veidojot reklāmu produktiem, lai netiktu maldināts patērētājs, lai patērētājs saņem godīgu, patiesu informāciju, lai patērētājs var izdarīt apzinīgu produkta izvēli. So yeah, today we are working on the different projects. So we have 10 participants from three countries, Lithuania, Latvia and Belarus. With Belarusians we were connecting through Zoom platform, so we were discussing different strategies and ideas how we could implement them throughout this workshop. It's quite complicated and difficult task, and of course we wish that we could be all physically here. For the moment I'm printing one of the labels for Lithuanian participant Maria Mikne. While we are printing one work, so I'm gonna start with the next participant. Basically, until now, we were communicating remotely with all the participants, altogether 3 months. Each month I had 10 participants, but 10 participants. For each participant there was 3 hours kind of time to complete their desire through the communication and working process. Of course, it's quite complex because each participant has a different level and way of thinking and understanding the process of packaging of identity. So if for somebody it took maybe 2-3 hours, for somebody else maybe it was even more, maybe 5. So it's not so easy to kind of divide this time, but we tried our best. And while we were communicating remotely, we kind of got for a conclusion what we can achieve
in this workshop, what material we could get, what kind of printing process we have, what kind of sizes. So we're trying to build the design or identity with different materials. So at the end, what they can present in the market, or they can present a footer for a typography, so they can kind of complete this design and outcome what we produced during this workshop. Sveiki, mano vardas Daiva. Mes esame mažas šeimos ūkis ir vykdome mišrę veiklą. Tai ir vaistažalės, ir medus, daržovių, uogų auginimas. Šiuose dirbtuvėse esu labai patenkinta šią kelionę, nes sužinojau ir daug teorijos, labai kompetentingi dėstytojai, lektoriai, svarbi informacija buvo pateikta, o dirbtuvėse lygiai taip pat informacija ir praktiniai užsiėmimai yra labai svarbus mūsų tolimesnėje veikloje. Pamokymas, kaip daryti reklamą, kaip daryti etiketės, labai draugiška publika, labai komunikabilūs visi lektoriai. Ir tikrai esu labai patenkinta ir tikiuosi šias visas žinias panaudoti ateityje. Ačiū labai. Man savas antra lace. Esmu maira žodāja. Teikšu, man patīk teikt, ka es esmu iesācēja, jo viss ir jāmācās, visu, lai tikt pie kaut kāda produkta, viss ir pamazām ir eksperimenta, viss, nu, lēnā garā tas nonāk. Un mans variants ir, kāpēc es sāku kaut ko tādu darīt, bija tas, ka interesanti man tas garšoja, un ja bērns teica, ka tas ir garšīgs un ēdams un dzerams, tad tas arī ir piedāvājums kādam vēl pagaršot. Nu, un tā arī aizgāja. Vienam ir pagaršots, otram ir, tāpēc arī vispār sāka ar kaut ko tādu nodarboties. Projekts man deva iespēju paskatīties, kā nodarbojās, kā izskatās, kā uz citu fonu izskatos es, kā izskatās pārējie, ko es varu paņemt labāko, ko varbūt nevajadzētu darīt, kas ir kādas kļūdas, ir, ja, un iespējas ir patreiz ir izveidot savu individuālu savu dizainu maniem sīrupiem, manām etiķetēm, lai būtu taisna man, kas ir tikai kā man, atbilstoši, nevis kaut varētu būt, kas vienkārši standarta produkcija vai kā, nu tāds. Tas ir tā lielā iespēja no manas puses, kas ir, es esmu priecīga, ka es esmu kaut ko tādu varu izveidot, nu, tā. Un ko tu tagad šajās radošajās darbnīcās dari? Radošās darbnīcās ar dizaineru tie top jaunā etiķeti. Ir vēl šis, tas ir jāpielabo, bet pār lielam ir apmēram gatava. Un arī ir, saka, interesanti ir paskatīties vēl kā cits, ko vispār dara, kā dara, un ko varētu savādāk, vai ko es varētu sev paņemt. Jo vienmēr būs tas, ka varam veselu produkciju, nu, tas nav arī iespējams, un tam nav jēgas kaut ko nokopēt. Mēs varam kripatiņu no tā visu paņemt. Un tā kripatiņa mums izveido savu. Nu, kaut ko savu īpašu, bet tā būs tikai maza kripatiņa no tā visa cita, ko saliek kopā un kas būs mans atkal. Thank you.
esmu Iveta. Mans produkts ir biohums. Mēs ražojam biohumus. Tas ir organiskais mēslojums, kas pārstrādāts ar Kalifornijas sarkanajām sliekām. Mūsu ražotnē ir Aucē. Šeit, šajā projektā, man liekas, tas noderīgākais ir kontakti, kā arī iespēja tieši manam produktam mums jāmaina vizuālā identitāte. Tas ir zīmola mainīt, kā arī iepakojumu. Tādēļ šeit, šī projektā, man ļoti palīdzēs visas apmācības un semināri ar dažādiem praktiskiem piemēriem. Tā kā es domāju, ka drīz jau varēsim redzēt arī jauno iepakojumu logo un laist tirgu jaunu produktu. Produkts ir tas pats, tikai iepakojums būs jauns. Projekta ietveros tika iegādāta ļoti īpaša. Dobeles pieaugušo izglītības centrā pirmo reizi tika jaudīga iekārta, kas ir multifunkcionāls printers, uz kuru ir iespējams apdrukāt dažāda veida produktus, dažāda veida materiālus, gan kartonu, gan plēvi, gan stiklu. Un šī te iekārta radīja daudz jaunus risinājumus un bieži vien mēs saskārāmies ar dalībnieku ļoti labām atsauksmēm saistībā ar to, ka viņi nebija gaidījuši, ka viņu mājaražotajai produkcijai varētu būt tik mūsdienīgi risinājumi, kuri ir līdzvērtīgi tiem, ko mēs redzam lielveikalu plauktos, un ka viņu tējas, medus, maize var iegūt tādu zīmola veidolu, kāds ir redzēts tikai ārzemēs un tikai lielajiem ražotājiem. Un tāpēc, jā, mēs, tas arī ir šī projekta mērķis, ka mazais mājaražotājs, kas neražo lielos apjomos, viņš spēja apjaust gan zināšanu, gan praktiskā darbībā, ko var sniegt un kā var iziet jaunos tirgos ar konkurētspējīgu produktu.